Sveiki! Šodien mūsu ētikas stundas tēma ir likumiskās vērtības. Un mēs vairāk tieši parunāsim par to, kas ir labestība un kas ir izpalīdzība. Un savā prezentācijas izmantoju avotu no Viss.gov vērtību izglītības materiāliem, kas ir pieejami arī internetā. Bet, lai būtu ērtāk paskaidrot, kopā pastāstīt, es izveidoju šo prezentāciju. Tātad, labsirdība. Vārds labsirdība ir radies no diviem vārdiem. Labs un sirds, sirsniņa. Laba sirds. Padomā, vai ir labi būt labsirdīgam? Ko tas dod cilvēkam? Šī meitene, rozā kleitā, saka jā, jo tas palīdz iegūt jaunus draugus. Tu tam piekrīti? Tas palīdz sadzīvot. Tātad ir mazāk strīdu. Un tā var kļūt laimīgs. Bet dažkārt varbūt arī nav nemaz tik labi būt labsirdīgam. Nē, jo tā citi var mani izmantot. Tātad vajag izvērtēt, vai tomēr ir vairāk plusi būt labsirdīgam, vai tomēr šis mīnus, ka citi var izmantot tavu labsirdību, ir lielāks mīnus nekā visi plusi. Kas tev palīdz kļūt labsirdīgākam? Mīļums. No vārda mīļš. Vai mīļums tev palīdz būt labsirdīgam, kad citi pret tevi ir mīļi un kad tu esi mīļš? Skaudība. Skaudība tā ir īpašība, kad mēs skatāmies uz kādu cilvēku, kam ir kaut kas vairāk talantu, vairāk kaut kādu lietu, un mēs domājam, ka arī sev tādu gribu, un tā ir skaudība, zaivists. Slinkums. Vai slinkums palīdz kļūt labsirdīgam? Pacietība, cirpieņie, dusmas, maigums, pieklājība, kad citi pret tevi ir pieklājīgi un tu prot teikt pieklājīgus vārdus. Tas ir paldies, lūdzu, uzredzēšanos, piedošana, kad cilvēks prot prasīt piedošanu un arī citiem piedot. Godīgums, čiesnests, kārtīgums, kad cilvēki, kam viss ir kārtībā, nav tāds bardaks, visam ir sava vieta, viss ir savā vietā. Dāsnums, tas ir, kad cilvēks nebaidās dalīties. Dāsna sirds, nevis nebaidās, bet viņš vēlās ar citiem dalīties. Īgnums, tas ir tāds, kas nesmaida, tāds bēdīgs, dusmīgs, sliktu garstāvokli. Vai īgnums tev palīdz kļūt labsirdīgākam? Grūti, vai ne, ir būt labsirdīgam, kad citi apkārt ir tādi īgni. Taisnīgums, nežēlība. Nežēlība, tas ir, kad cilvēks ir nežēlīgs, tas ir dusmīgs un pret citiem, kad dara sliktu citam cilvēkam. Apsaukāšanās, kad apsauc citus. Atvainošanās, līdzīgi kā piedošana, kad prot atvainoties par kaut ko sliktu vai netīšām kaut ko izdarījis. Pateicība, prot pateikt paldies. Izsmiekls, tad, kad smējas ļauni, slikti smējas par citiem. Apskāvieni, tas ir mīļums, apskāvieni, apjēcie, smaids, aizvainojums, kad tev kāds aizvaino, uzslava, kad tevi slavē par kaut ko labu, par kādu palīdzību, ko tu dod, vai ka tu labi izskaties vai kaut ko labu dari, meli, lošs, līdzjūtība, kad jūti līdz kādam cilvēkam, prieks, pārmetumi, kad pārmetumi tas nozīmē, ka tu pārmet kādam, ka tev kaut kas nepatīk, ka tu esi neapmierināts, tev kaut kas nepatīk šajā kādā cilvēkā, un tu pārmet to. Rūpes, zabota un palīdzība. Tad šeit ir ļoti daudz īpašību. Un tavs uzdevums ir izrakstīt īpašības, kas tev palīdz kļūt labsirdīgākam. Kas vairo tevī labsirdīgo? Izlasi
izraksti tās īpašības un apdomā to. Tagad parunāsim par izpalīdzību. Izpalīdzība, kā tu domā, no kāda vārda ir vārds izpalīdzība? Palīdzība, palīdzēt. Tā ir ļoti laba, vērtīga īpašība, un ja cilvēks ir izpalīdzīgs, tad noteikti ar viņu ir viegli būt kopā. Tu vienmēr zini, ka viņš tev palīdzēs. Un šeit ir vairākas situācijas, kur mēs varam parādīt, kur šī īpašība parādās. Šī ir tikai paraugi. Dzīve ir daudz sarežģītāka un interesantāka nekā šajos paraugos, bet vismaz tas mums dod iespēju par to parunāt. Piemēram, šāda situācija. Tātad, kas šeit notiek? Zēns nes meitenei somu, palīdz nes smagu somu, un varbūt šī meitene nes globusu, kas varbūt ir zēna globus. Un redz, viņi smaidīgi, ka viens otram palīdz. Vai tu esi kādā šādā situācijā palīdzējis? Ko tu darīji? Kā tu jūties? Vai varbūt tev kāds palīdzēja? Šādas situācijas, manuprāt, paliek atmiņā un ir labas emocijas atceroties, kad tev kāds ir palīdzējis vai kad tu esi kādam palīdzējis. Ko mēs šeit varam redzēt, ka meitene palīdz zēnam, kuram ir ģipsis, un viņa palīdz viņam aizpogāt vesti. Un šeit vecākā māsa palīdz savam mazākajam brālītim, jo arī mēs visi esam bijuši mazie bēbīši, kuriem kāds palīdzēja. Un tāpēc arī mēs tagad varam palīdzēt un būt izpalīdzīgi un palīdzēt saviem vecākiem audzināt savus mazākos brāļus un māsas. Tā. Un šeit puisis palīdz savam vectētiņam vai kaimiņam, palīdz nest malku. Un redziet, viņš ir smaidi, jo tad, kad tu palīdzi, tu pats esi priecīgs par sevi. Pats esi apmierināts, ka var kādam palīdzēt. Tas nes tiešām laimi un prieku, ka tu ne tikai, ka tev kāds palīdz, bet tu pats vari palīdzēt. Un varbūt nevienmēr cilvēki prasa palīdzību, bet tu pats vari būt atsaucīgs un kādam izpalīdzēt. Tātad, vai ir labi būt izpalīdzīgam? Jā, jo tā es pats labi jūtos. Padomā, vai tu jūties labi, kad kādam palīdzēs izpalīdzīgs? Tad arī mani palīdzēs, jā, ļoti pareizi. Tā mēs parasti arī domājam, ka, ja es citiem palīdzēšu, tad arī man palīdzēs. Tā jau arī parasti notiek. Un gribās palīdzēt tiem, kuri tev palīdz, vai ne? Bet varbūt arī nemaz nav tik labi būt palīdzīgam, jo varbūt nepazīstamiem nav jāpalīdz. Bet iedomājies, ja tu, piemēram, uz ielas nokļuvi kādā nepatīkamā situācijā, vai tev izkrita telefons un vai kādam citam izkrita telefons, un vai tu nepalīdzēsi šim cilvēkam? Protams, ka tu viņu nepazīsti, bet tu vienalga vari palīdzēt. Jo, ja tev būs tāda situācija, tad cits arī var padomāt, es viņu nepazīstu, tad es viņam nepalīdzēšu. Sliktiem cilvēkiem nav jāpalīdz. Bet kā mēs varam zināt, vai tas ir labs cilvēks vai slikts cilvēks? Un mēs arī paši nevienmēr esam smaidīgi, priecīgi, un tad jau mums arī neviens nepalīdzēs. Jāspēj palīdzēt sev pašam. Mēs nevienmēr varam palīdzēt sev pašam. Piemēram, kad mēs bijām mazi, mēs nevarējām sev palīdzēt. Vai arī, ja mēs kaut ko nezinām, kaut ko nemākam, piemēram, skolotāji var palīdzēt, vai skolnieki, kas varbūt jau ir to apguvuši. Tātad, es domāju, ka būt izpalīdzīgam ir daudz vērtīgāk un daudz labāk nekā nebūt izpalīdzīgam. Un te ir jautājums, vai tu palīdzētu? Ir vairākas situācijas. Un tev vajadzēs sadalīt lapu divās pusēs.
Un būs jāizlasa šīs situācijas un jāizdomā, vai tu palīdzētu šajā situācijā vai nē. Ja tu nezini, vai tev vēl nav atbildes, tad pa vidu. Piemēram, pirmā situācija. Vai tu palīdzētu izkļūt no ūdens ledu ielūzušam nepazīstamam puikam? Piemēram, situācija, ka bērns ir ielūzis ūdenī, ledū, vai tu palīdzētu vai nepalīdzētu? Vienīgais, te ir tāda patiesībā ļoti bīstama situācija. Vajag arī šeit, protams, ka tava sirsniņa, es ceru, ka tu gribētu palīdzēt, bet te vajag izvērtēt, vai tu pats to vari izdarīt, varbūt jāsauc pieaugušais, vai ne? Te vajag, bet, protams, nevar atstāt šo bērnu vienu. Tad jāmeklē ir palīdzība. Tātad otrā situācija – palaist brīvībā putnu, kuru noķēris kaķis. Tu palīdzētu putnim vai nepalīdzētu? Trešā situācija – draugam norakstīt kontroldarba atbildi. Tu palīdzētu vai nepalīdzētu? Tā diezgan sarežģīta situācija. Palīdzēt kādam, kurš tevi iepriekšējā dienā izsmējis. Izsmējis pasmīvelsina taboju iepriekšējā dienā. Tu viņam palīdzētu vai nepalīdzētu? Un piektā situācija – māsai pakluso noķiept, tas ir paņemt saldumus. Tu palīdzētu vai nepalīdzētu? Tā, izvērtē savu rīcību, ko tu darīsi. Šīs visas situācijas nav tādas viennozīmīgas, tad viņi ļauj mums padomāt, kā es darīšu. Jo dzīve ir daudz sarežģītāka patiesībā nekā pat šeit ir rakstīts piemēros. Es novēlu tev kļūt ar vien labsirdīgākam un izpalīdzīgākam, un lai apkārt mums ir ar vien vairāk izpalīdzīgu un labsirdīgu cilvēku. Paldies par uzmanību, uz redzēšanos!